šodien un rīt tepat pie mums Latvijā Jūrmalā norisināsies ikgadējā Latvijas ceļu nozares konference un viens no fokusiem tajā būs satiksmes drošība un visi ar to saistītie jautājumi. Tāpat arī jautājums par ceļu būvdarbu kvalitāti un tehnoloģijām. Jā, un uz interviju turpmākajās minūtēs mums pievienojas viens no konferences dalībniekiem, drošas braukšanas skolas vadītājs Jānis Vanks. Labrīt! Labrīt. Jā, mēs zinām, ka konferences sākumā tiks prezentēti arī jaunākie pētījumi dati par iedzīvotāju attieksmi pret satiksmes drošību. Kā jūs uzskatāt un kā jūs raksturot satiksmes drošību uz mūsu valsts autoceļiem un arī to iedzīvotāju attieksmi pret šo satiksmes drošību? Jā, nu, statistika ir nepielūdzama. Mēs esam vieni no sliktākajiem pēc statistikas Eiropā un tiešām šo te bojā gājušo un smagi cietušo skaits ir nu, ārkārtīgi liels. Un tāpēc ir vienmēr jāturpina strādāt pie tā, lai kaut kādā veidā to uzlabot, un tur ir ļoti daudz tās sastāvdaļas. Viena no tām, ko jūs jau minējāt savā jautājumā, ir tas, ka tā sabiedrības attieksme pret šo satiksmes drošību. Ja. Jo kaut kā, vai tas ir pēdējā laikā vai nē, tas cilvēkam, protams, mēdz būt, ka liekas, ka tagad ir vairāk nekā tas bija vai otrādāk, ja, bet... Kaut kā man liekas, ka mēs palikuši esam vēl neuzmanīgāki. Labā ziņa ir tāda, ka tās tehnoloģijas, kas ieviešās jaunajos automobīļos un tās pasīvās un aktīvās drošības sistēmas, tās, protams, to statistiku tā kā uzlabo vai piedalās tajā uzlabošanā. Savukārt, tomēr mēs paši kā satiksmes dalībnieki, diemžēl, nu, tā kā nemēģinām piedalīties. Es nerunāju pa visiem. Ir ļoti, ļoti daudz, ļoti labi piemēru un ļoti atbildīgu šoferīšu. Bet, nu, diemžēl, ir. Un ir tie bēdīgie gadījumi, kurus, nu, pat arī nav ilgi vai tālu jāmeklē, ja. Un, nu, ir kaut kā tāda ļoti jocīga vieglprātība attiecībā pret šo lietu. Un tas ir jādiskutē un jāmeklē kaut kādu risinājumu, kā tomēr vērsties pie sabiedrības, lai tomēr kaut kā pateikt, ka nu, tas nav pareizi. Mums ir jābūt, jādomā par sevi un par citiem. Droši vien tas ir tāds būtiski jautājums. Kas varētu būt tie risinājumi? Mēs ik pa laikam redzam dažādas drošības kampaņas. Nu, vai tas arī nav tāds ielāps? Jo skaidrs, ka tās kampaņas uz kaut kādu brīdi palīdz atgādina, bet es arī domāju iespējams tiem apzinīgākajiem šoferīšiem. Kāds ir tas jūsu kā eksperta secinājums par to? Nu, kā tad to problēmu tajā saknē vislabāk risināt? Nu, es labprāt arī tāpēc arī braucu un piedalos šajā te pasākumā, ka es gribu dzirdēt arī citu ekspertu viedokli, bet es teiktu, ka šis gadījums, šī te konference, kas būs, ir arī, tur ir piesaistīt tieši psihologu, nu, psihologu un ekspertu un doktori. Jā. Man liekas, ka tieši no šī rakursa ir jāpaskatās uz lietām, jo jā, mēs esam vienmēr runājuši par satiksmes, tur teiksim, par ceļu infrastruktūras kvalitāti un par tehnisko stāvokli automobiļiem. Tas ir diezgan daudz aprunāts. Bet tieši to psiholoģisko pusi, mēs tieši gribu dzirdēt no cilvēkiem, kas ir profesionāli tajā jomā, es gribu saprast, kas ir tas, kā mēs varētu varbūt no šīta rakursa paskatīties uz lietām. Un varbūt tiešām atkal ir jāatgriež skolā šīs te satiksmes drošības kaut kāds apmācības. Ja? Vai vēl kaut kas, jo tagad mums to nav. Un nu, ir jāsaprot, kā vērsties varbūt, kā uzrunāt, ja? Un varbūt tur ir kaut kādas labas idejas, nāk ārā no tā visu, es esmu ļoti ieinteresēts paklausīties šīs idejas. Kā ir ar sodiem? Nu, mēs zinām, ka tie palielināti un turpina tikt palielināti, bet kāpēc arī, nu, piemēram, lielāka soda un krimināla procesa neatrada no braukšanas dzērumā? Es domāju, ka te runa ir, drošības iestādes lieto tādu terminu kā recidīvs, ja? Kas ir cilvēks, kurš jau ir vairākas reizes pārkāpis nopietni kaut kādu likuma pants. Kuram ir viena alga. Ja? Un tad vēl viens brīdis, kad tev arī alkohola reibumā, jo liela alkohola reibumā arī pienāk tas brīdis, kad ir viena alga. Ja? Tāpēc te ir atkal jau tas, un es vēlreiz atgriezīšu pie viena tā paša, ko es šorīt, tas atnāca, ka tā ir psiholoģija. Ja tas ir tas, kas mums notiek galvā, tas ir tas mūsu sociālais stāvoklis kaut kāds, kā mums iet dzīvē, ja? Kā mēs jūtamies, cik labi mēs jūtamies vai cik slikti mēs jūtamies, kas ir mūsu finanšu stāvoklis un vispārējais, ja? Kas mūsu dzīvē notiek. Un tas jau ļoti, ļoti ietekmē to, kā mēs uzvedamies, vai mēs esam ļoti stresaini pie stūras, vai mēs ātri, nu, teiksim, uzvelkamies pa kaut kādiem pavisam nebūtiskām lietām un tā tālāk. Ja? Tas viss jau rezultēs, tas spontāni lēmumi pieņemt tur apzīt, kur varbūt to nemaz nevajag darīt, kas var rezultēties kaut kādās satiksmes negadījumos. Ja? Tāpēc tas ir, nu, tā vairāk vai mazāk tā ir tomēr psiholoģiskas dabas lieta. Skaidrs, ka ir arī pārējās sastāvdaļas. Ir šī infrastruktūra, ko var kārtot, ja, un sakārtot labāk un saprotamāk. Ir tehniskais stāvoklis automobīļiem un arī apmācību kvalitāte, kādā tiek sagatavoti jaunie autovadītāji. Tas viss ir.
Jā, bet nu, tomēr šī te sastāvdaļa arī, es domāju, ka ir ļoti būtiska un attiecīgi, tāpēc, nu, jā, ir jārod kaut kādu risinājumu. Un varbūt ir jāpamēģina savādāk kaut kā komunicēt. Ar... Ir kāda pārkāpuma pozīcija, kurā mēs tomēr progresējam? Kur, teiksim, mazāk pārkāpuma tiek izdarīta no satiksmes dalībnieku puses? Pirmais, kas man nāk prātā, ir, un tā ir īstenība, tas ir būtisks pārkāpums, ja tas vispār ir, nu, jo tas var būt ar sliktām sekām, gāja pārēj. Es teiktu, ka gadus tur 10-15 atpakaļ pie gāja pārējām, vai pat vairāk drusiņi, jā, pie gāja pārējām pat neviens tā kā īsti neapturēja savu automobili. Mēs braucām, un kaut kā tas bija tā pierasts. Un tagad par laimi šī lieta jau faktiski ir gandrīz jau automātiski. Ja? Ir neuzmanības no autovadītāja puses vai kā, bet kopumā šis ir tas viens punkts, kur mēs laikam esam tomēr sev uzlabojuši. Un tas pirmais, kas man nāk prātā. Ja? Ir kaut kāda pieklājības normas, rāvēslēdzēja princips, vēl kaut kas. Kaut kādā veidā ir jau, nav jau tikai sliktās lietas, ir labās lietas. Mēs esam kaut kur, kaut kā viens otru iemācījušies uztvert ja? un varbūt drusciņu cienīt, bet krietni pamāz nekā vajadzētu. Jā, droši vien tas ir tas pierādījums, ka to sabiedrības domāšana un attieksme arī var mainīt, un soli pa solītim viņi mainās. Jūs jau pieminējāt šos tas bērnus un jauniešus, protams, ka viņi arī kā piemēru ņem savus vecākus, droši vien tur arī ir ko domāt, bet kopumā tagad pavasaris jau klāt, tulīt vasara tuvojas, nezinu, dalot pa paudzēm vai visiem kopā, kādi būtu tie galvenie atgādinājumi no satiksmes drošības viedokļa, ko atcerēties, ko ņemt vērā, par ko padomāt? Jā, nu tad pavasars un rudens tie grūtākie laiki satiksmē, ja. Un ja mēs runājam tieši par pavasaru, tad jāatcerās, ka atgriežas ļoti daudz transporta līdzekļu, kuri nav piedalījušies satiksmē ziemā, ja. Es runāju par divriteņu transporta līdzekļiem, vai tie būtu mopēdi, motoroleri vai motocikli vai skrējriteņi, velosipēdi un tā tālāk. Tad atgriežas arī tie autovadītāji, kur ziemā nav braukuši, jo ir tāda daļa autovadītāji, kur ziemā vienkārši transporta līdzekli paši nelieto. Tātad tas nozīmē, ka un plūsma attiecīgi paliek intensīvāk un dažādi transporta līdzekļi piedalās, tas nozīmē, ka paliks vēl sarežģītāk. Ja? Mainīgie laikapstākļi tagad pavasarī, tas pats, ja? Tagad pa nakti 0, bet mīnus 1 var būt, ja? Kas ir vēl tāds. Un daudz mašīnas jau ir pārgājušas vasaras riepām. Ir jāskatās un jāsaprot un jāpierod. Un tiem autovadītājiem un motovadītājiem, kas nav braukuši pa ziemu, atceraties, ka jūs izbraucot ārā pirmās reizes, jūs būsiet drusiņi ierūsējuši. Tās iemaņas nebūs tik labas, kā viņas bija sezonas beigās. Tad lūdzu, domājam uz priekšu, skatāmies, kā tas ir. Mēģinam iet tajā ritmā. Ja? Nu, un gala beigās vienkārši esam drusiņi iecietīgāk un esam drusiņi vairāk cienam. Citus satiksmes dalībniekus mēs nekad nevaram zināt, kāpēc tas manevrs vai kaut kāda lieta notika ir tieši tāpēc. Un tā, un kāpēc tas ir novietojis automobili tur, ko viņam jā, mēs nezinām to stāstu. Pirmais, kas mums nāk prātā, mēs ar savu prizmu kaut kā to uztveram, un tad mēs sākam būt pēkšņi dusmīgi. Jā. Nu, es parasti saku, uztaisam 10 ielpas, un tad varbūt secinām kaut kādu lietu par to, kas mums it kā iešāvās galvā. Jā. Ļoti daudz vērtīgu padomu un ierosinājumu no jūsu puses, un cerams, ka konferencē izdosies vismaz pietuvoties šajā atbildē, kas ir uzstādīta viena no, kur meklēt atslēgu uz drošāku satiksmi. Un šo konferencē tad varēs arī skatīt tiešsaistē Latvijas valsts ceļu mājaslapā un Facebook kontā. Paldies arī par sarunu. Paldies. Paldies.